Otrdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, pulksten 11.10. Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Miko, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries. Esiet sveicināti, basketbola draugi! Jūs klausāties Jēkabpils Radio 1 un ētrā ir raidījums Bumba grozā. Un šodien viesos pie mums ir mums jau pazīstamais basketbola kluba Jēkabpils spēlētājs Pāvels Veselovs. Labdien, Pāvel! Sveiki! Un kluba jaunums, viesspēlētājs no Amerikas, Tylers Larsons. Hello, Tyler. Hello. Šoreiz raidījumu varam sākt tādā priecīgā noskaņojumā. Basketbola klubam Jēkabpils pagājušajā nedēļā aizvadīta viena spēle. Tā notika sestdien 31. oktobrī Rīgā Olimpiskajā sporta centrā. Pretiniekos Latvijas universitāte un mūsu basketbolisti izcīnīja uzvaru ar rezultātu 70-63. Spēlē traumas dēļ, diemžēl nepiedalījās lietuvietis Ronalds Rutkausks un traumu vēl joprojām ārstē arī Kristaps Miglinieks. Parunāsim nedaudz par šo spēli, Pavel. Kā gāja? Nu, gāja jau smagi, kā jau diezgan bieži gadās ar studentiem spēlēs, bet, nu, pats galvenais, ka ir uzvara šajā situācijā arī tas bija galvenais, un, protams, kā jebkurā spēlē, un cerams, ka mums kaut kas arī labs sanāca gan snieguma, gan komandas snieguma ziņā, bet, nu, protams, daudz kur jāstrādā, un pret studentiem vienmēr ir grūti spēlēt, jo viņi cīnās no pirmās sekundes līdz pēdējai, nu, teiksim tā, ka nav paredzami no pirmās sekundes līdz pēdējai. Tu pats arī esi atpakaļ laukumā pēc slimošanas, kā tu jūties? Nu, varēju labāk justies, bet, nu, jūtos daudz labāk salīdzinot, kad slimo, tāpēc esmu priecīgs par to, un, nu jā, forma jau vēl smagi, forma ir smagi patāla no optimālas, bet, nu... Treneris Igors Miglinieks teica, ka komanda spēlējusi liela daļa kā aizmigus, un ir tīpaši pirmajā puslaikā, ka nevarēja jūs nekādi pamodināt. Kāpēc tā? Varbūt smagu treniņi bija iepriekšējā nedēļā, varbūt tāpēc pietrūka kaut kāda možuma un spēka, varbūt? Nē, nu noteikti treneriem ir jāpiekrīt, nu mēs nerādījām to savu labāko sniegumu, teiksim, es joprojām paškritiski attiecos pret sevim, un ja es būtu realizējis dažus metienus, tad domā, ka tā komanda arī būtu varbūt, nu pamodusies, tā rezultāta starpība būtu jau uzreiz lielāka, un mēs varbūt arī to daudz mierīgāk pārsvaru noturētu, jo, teiksim, es kā jau teicu, paškritiski to novērtēju sevi un tā, bet, nu, jā, treneri vārdos noteikti ir taisniet, bet kāpēc tā ir, nu, nezinu. Nebija tā, ka mēs kaut kā atbraucam, nenovērtējam un tā, bija jau vienmēr zinām, kā ar tiem studentiem ir smagas spēles un Un šoreiz atkal sanāca tāpat kā bieži vien sanāka viņiem. Tā kā, nezinu. Tyleram Larsonam vesel 23 punkti spēlē, tāpēc pajautāšu, ko viņš domā par šo spēli. Tyler, actually, we are talking about the last game against the Latvian University. You was the best scorer, 23 points. How did you feel? How did you feel on the court? I felt good on the court. I felt like we could have played a lot better as a team, as a whole, myself included. But I mean, it's early in the season, you know, we're just filling each other out. We're a new team, and hopefully we can get better through the year as the year progresses. So, yeah, I felt good on the court, though. I like playing with my teammates, you know, they're great guys off the court. They got my back on the court, so, yeah, I felt great. Tyler stāsta, ka spēlē bija viņam jāspēlē labāk, jāsaspēlējas vairāk kā komandai, bet tomēr ir sezonas sākums un viss vēl ir priekšā. Un viņš saka, ka viņš ir labi jūties laukumā un ka viņam ļoti patīk spēlēt ar jauno komandu un saviem jaunajiem spēlētājiem. I remember the moment when the coach grabbed your head and what did he said to you? He was just telling me, like, you know, wake up and just start playing our game, start doing what he wants us to do, and, you know, get our team going. And, you know, he's kind of like a good motivator and like a father figure, so me and him got a good relationship that way, so he just was telling me to wake up, basically. Es jautāju Tyleram par momentu no spēles, kad galvenais treneris Igors Miglinieks sagrāba viņa galvu un kaut ko viņam stāstīja. Es jautāju viņam, ko te treneris viņam teica, un treneris esot teicis, kad ir jāmostās, jāsāk spēlēt,
Un Tēlers arī uzsver to, ka Igors Miglinieks ir labs motivators un prot labi ietvesmot komandu. Un tas, ka ir jāmostās un jāspēlē, tas arī bija tas galvenais, ko viņš teica Tēleram. Tātad Jēkabpils komandai šī bija trešā uzvara pēc kārtas, no kurām divi panākumi gūti ir tieši pret LU studentiem. Un trešā uzvara bija pret Bārā un CLD komandu. Tātad šobrīd basketbola klubam Jēkabpils kontē ir trīs uzvaras pret trīs zaudējumiem, un tātad piektā vieta LBL regulārā čempionāta tabulā. Savukārt Baltijas līgā Lūšiem ir viena uzvara pret diviem zaudējumiem, un nākamā spēle basketbola klubam Jēkabpils ir tieši Baltijas basketbola līgas ietvaros, un tā notiks jau šodien, pulksten 19.30. Liepājas Olimpiskajā centrā un pretiniekos, protams, basketbola klubs Liepāja Trio, bet nedaudz pastāstīšu arī par šīs dienas pretiniekiem. Liepājniekiem izdevies lielisks sezonas sākums. Baltijas basketbola līgā trīs uzvaras trīs spēlēs, pieveikta gan Jūrmala Fēniks komanda, gan TTU un arī Kazahstānas Barsī komanda. Latvijas līgā savukārt Uvja Helmaņa trenētajai komandai septiņās spēlēs ir sešas uzvaras, zaudēts ir tikai Valmiera Ordo komandai, un uzvarēto pretinieku vidu ir arī pagājušā gada vicečempioni BK Ventspils. Un, diemžēl, arī basketbola klubs Jēkabpils tika pieveikts pašā sezonas sākumā. Pāvel, kādas tev ir prognozes par šodienas spēli pret Liepājas komandu? Kas būs Liepājnieku stiprās puses, kā tu domā? Stiprās puses būs kā jau vienmēr viņam sezonas sākumā, jau laikam trešā sezonā pēc kārtas diezgan stiprs sākums, spēcīgs. Komanda diezgan labā forma ir un gan saspēlējusies, gan, teiksim, tas maksimālais formas līmenis, ja viņiem tiek sasniegts praktiski vienmēr uz sezonas sākumu, tā izskatās kā arī šogad. Līdz ar to arī tas ir viņu lielākais trumpis, ka viņi ir daudz gatavāki tieši šai brīdī, kā tam sezonas sākumam. Tas arī parāda viņu iepriekšēju rezultātu, ka viņi ir saspēlējušies diezgan agresīva spēle, kā jau vienmēr. Tas arī ir prognozes ir vienīgas, ka mēs cīnīsimies, protams, cīnīsimies par uzvaru, jo gan arī no turnīra tabulas viedokļa ir svarīga uzvara, gan arī tāpat katrā spēlē ir svarīga uzvara, līdz ar to arī prognozēt var tikai un vienīgi smagu cīņu, jo mums tāls ceļš šodien braucams, un līdz ar to arī tas tā kā, teiksim, mūsu mīnus šajā jautājumā. Bet jūs mums varēsiet kārtīgi noskaņoties pa ceļam. Jā. Kas tavuprāt šobrīd ir basketbola kluba Jēkabpils stiprās puses? Basketbola kluba Jēkabpils stiprās puses, man tā liekas, ka pašlaik ir, ka mēs vēl esam procesa uz komandu, kādi mēs varam būt. Ka mēs vēl nerādām savu labāko sniegumu, mēs neesam vēl joprojām pilnā sastāvā, visu laiku kāds izkrīt, tad es slimo, tad Kristapam tā trauma, tad tagad lietuvietim trauma, mēs joprojām neesam pilnā sastāvā, lai paši saprastu, ko mēs varam. Tā pa īstenam kārtīgi. Līdz ar to ir, man tā liekas, ka tas ir tāds, kas saka, jāsasniec tas viss ir ar darbu, un tad arī redzēsim, tad arī varēs tā pateikt. Bet es domāju, ka vēl no, ko arī Tailers minēja, ka mums ir ļoti laba komandas tīmja iekšēnē, un mēs ļoti, teiksim, tā komandas atmosfēra iekšu, kā arī ārzemnieks teica, kas ir, ko viņš jūt pa dažiem mēnešiem. Tie, kas iepriekš spēlējuši, teiksim, jau kopā mēs ir trīs sezonas, kurš četras, tie jau ilgāk un to saprot. Paldies, Pāvēl. Vēlam šodien veiksmi. Paldies. Ar to arī pirmo raidījumu daļu noslēgsim, dosimies nelielā muzikālā pauzītē, un pēc tam raidījumu otrajā daļā, kā jau ierasts, parunāsim vairāk ar basketbola klubu Jēkabpils jaunieguvumu, un šoreiz tas būs amerikānis Tēlers Larsons. Palieciet kopā ar mums. Atgriežamies ēterā. Atgādinu, ka jūs klausāties raidījumu Bumba grozā, un tā dziesma, ko jūs tikko dzirdējāt, ir Tēlera Larsona izvēlēta dziesma. Un tagad parunāsim nedaudz ar Tēleru un iepazīsimies ar viņu tuvāk. Tēler, tell us about yourself briefly. Where are you from? How long are you playing basketball and so on? I'm from Oakland, California, United States, and I've been playing basketball since I was 4 years old. My brother put a basketball in my hand and taught me how to play. I have three brothers and three sisters. And yeah, I've been playing basketball for a long time, and I went to junior college, then I went to a university, and after that, you know, I just thought that I was good enough to come play professional basketball in Europe, and I'm happy to be here. I like Latvia a lot. Tēlers stāsta, ka viņš ir no Kalifornijas un basketbolu spēlē jau kopš 4 gadu vecuma, un bumbu viņam rokās iedeva brālis. Viņš arī stāsta, ka viņam ir 3 brāļi un 3 māsas, un basketbolu viņš ir spēlējis gan koledžā, gan universitātē. Un pēc universitātes pabeigšanas viņš izlēma, kad spēlē pietiekami labi, lai tam varētu pievērsties arī profesionāli. Un tā viņš ir atbraucis uz Eiropu un
ir laimīgs, ka var būt šeit Latvijā un viņam šeit pagaidām ļoti patīk. What was your first impressions about Latvia and Jēkabpils? My first impressions about Latvia and Jēkabpils, well, I just noticed that it was a lot more different than the United States. It was nothing like where I'm from. It's a smaller town. And I mean, but I like the food a lot. I like Latvian food, and I mean, my teammates welcomed me with open arms, so that was good. It wasn't hard to adjust to my teammates, and I'm learning the language slowly but surely. And yeah, I like Jēkabpils a lot. I like Latvia. I've been to Riga a couple times, and I like it there. And yeah, I'm looking forward to spending more time here and learning more of the language. Tēlēram jautāja par to, kāda bija viņa pirmie iespaidi par Latviju un par Jēkabpili, un viņš stāsta, ka viņš pirms atbraukšanas jau zināja, ka šeit viss būs citādāk nekā mājās, nekā Amerikā. Tātad Jēkabpils ir mazāka pilsēta un Latvija ir mazāka valsts, bet viņam ļoti patīk latviešu ēdiens. Viņš arī ir priecīgs par to, ka komanda viņu ļoti lieliski uzņēma. Vēl viņš stāsta, ka viņš mācās latviešu valodu, viņam diezgan labi padodas. Tēlērs arī stāsta, ka ir bijis Rīgā, kur viņam ļoti paticis, un viņš labprāt mācītos vēl vairāk runāt latviski. Tā kā, mīļā klausītāja, varat droši arī viņu pēc spēlēm mēģināt parunāt latviski, un gan jau, ka viņš jums kaut ko varbūt arī atbildēs latviski. It's your first year of professional basketball. What do you expect from this season? I expect a lot of our team because our coaches obviously have high expectations for us and the city and the club. So I expect us to be good. But as far as individually, you know, just get acquainted to European basketball and get this first year of professional basketball under my belt. And, you know, just do whatever my team needs me to do to help us win and help us move forward. And yeah, that's really what I expect out of this year. Jautāja Tēlēram par viņa pirmo gadu profesionālajā basketbolā un jautāja, ko viņš sagaida no šīs pirmās sezonas. Viņš stāsta, kad sagaida komandas panākumus, jo ir ļoti laba komanda un ir labs treneris, un no komandas tiek gaidīti panākumi gan no pilsētas puses, no fanu puses, un viņš ir gatavs palīdzēt komandai, cik labi vien var. Un tā kā viņam šis ir pirmais gads profesionālajā basketbolā, viņš arī cer pielāgoties Eiropas basketbolam, iemācīties, kā to spēlē šeit Eiropā, un, protams, palīdzēt komandai, cik vien labi to var. How do you see your future? Where you want to be after some 5 years? How I see my future? Well, I see myself continuing to play professional basketball. I mean, whether it be in Europe or in the States. Obviously, my dream as a little kid was to make it to the NBA. But I mean, if that's not the case, obviously, I'd love to stay and play in Europe somewhere. And I see myself with a family, kids, wife, that kind of stuff. And yeah, just happy life. Just living happy, living out my dream. Jautāja Tēlēram par viņa nākotni, kas viņš varētu būt pēc 5 gadiem. Un viņš saka, ka noteikti viņš turpinās spēlēt basketbolu, un turpinās spēlēt basketbolu profesionāli, vienalga vai tas būs Eiropā vai Amerikā. Protams, dzīves vēl ir sapnis arī par NBA, jo tas ir viņa sapnis kopš bērnības, bet viņš arī ir gatavs spēlēt arī kaut kur citur. Tāpat viņam pēc 5 gadiem noteikti būs svarīga arī ģimene, bērni, sieva. Tas, ko viņš uzsver, ka pēc 5 gadiem viņš noteikti gribētu būt laimīgs un dzīvot, piepildot savus sapņus. Mūsu klausītāji arī ir iesūtījuši vairākus jautājumus Tēlēram, un tagad ķersimies klāt pie šiem jautājumiem. Un Jānis jautā, vai Tēlērs pazīst un zina kaut ko par Kristapu Porziņģi? So, Jānis is asking, do you know something about Kristaps Porziņģis? I do, actually. About a month before I came to Latvia, I was working out with him at this place we call Impact, where I live at. And yeah, I was working out with him, had conversations with him, but I didn't know he was Latvian at the time. So I didn't learn that he was Latvian until I came here and they were talking about Kristaps Porzingis. So yeah, he's a good dude though. I like him a lot and I wish him the best in the NBA and I hope he does good. Nu, re, kā ļoti interesanti sanāk, Tēlērs stāsta, ka patiesībā pirms devās uz Latviju, Las Vegasā pirms drafta nometnē pat ir saticis Kristapu Porziņģi un pat trenējies ar viņu kopā. Toreiz gan viņš vēl nezināja, ka Kristaps Porziņģis ir latvietis. Nu jā, viņš saka, ka viņam Kristaps ir paticis un ka viņš ir foršs cilvēks. Un ļoti interesanti patiesībā sanāk, liekas, Amerika tik tālu, bet patiesībā pasauli maza. Tēlēr, do you know in person some other basketball player playing at NBA? Actually, my brother, Pierre Jackson, is in the NBA.
He plays for the Philadelphia 76ers. And I mean, he played in Europe too, some places in Turkey and France. I know a couple other ones, Marcus Banks. He was in the NBA for a while. I know a lot of people playing European basketball like myself. I look up to like LeBron James and Kobe Bryant and all those guys though. I don't know any of them personally, but those are who I try to model my game after. Uzdevu Tayloram Jāņa iesūtīto otro jautājumu, ka Jānis jautā, vai Taylors pazīst vēl kādu basketbolistu personīgi, kas spēlētu NBA. Un patiesībā ļoti interesanti, Taylors stāsta, ka viņa brālis P.R. Jacksons spēlē NBA, un viņš ir arī esot spēlējis Eiropā, gan Turcijā, gan Francijā. Vēl viņš pazīst Markusu Banksu, kas arī spēlē NBA, un vēl no NBA cilvēkiem viņš piemin, ka viņam ļoti patīk, kā spēlē Stefans Karijs un Kobe Bryants. Saka, tie ir labi basketbolisti. Jānis also asking, what do you miss the most in Latvia? What I miss the most from home, it's probably just, I like Latvian food, but probably the food, like just being able to go eat like fast food or like Chipotle or something like that. I mean, I crave those things all the time and I can't have them. And yeah, sometimes I go places and I don't know what stuff says or I don't know what people are saying, so probably the language barrier kind of messes with me sometimes. But that's really it, you know. I like it here. It's not bad. Jautāju Taileram Jāņa trešo uzdoto jautājumu, kas viņam šeit Latvijā visvairāk pietrūkst. Un Tailers stāsta, ka viņam patīk Latvijas ēdiens, bet dažkārt viņam pietrūkst dažādu Amerikai raksturīgu ēdienu un tāpat arī dažādas ātrās uzkodes. Vēl viņš saka, ka mazliet diskomforta sagādā tas, kad kaut kur aizejot viņš nesaprot, ko cilvēki runā, bet viņš saka, ka viņam šeit patīk un tie ir tikai sīkumi un tas viņam netraucē izbaudīt laiku šeit. Ritvars jautā Taileram, vai viņam ir liela ģimene un ko ģimene teica par to, ka viņš dodas uz Eiropu. Ritvars is asking, Taylor, do you have a big family and what they said about your decision go to the Europe? I mean, I have somewhat of a big family. Like, we're kind of spread out. I have three brothers and three sisters, like I said, kind of a lot of siblings. But as far as, like, immediate family, I mean, it's just my mom and my brother and my dad. And, I mean, it wasn't like a talked about subject. It was just, like, it's kind of always known that Tyler's going to go play professional basketball. Like after college, he's going to go leave and play professional basketball. So it was really just like a dream come true. Yeah, I was very happy when I made my decision and signed my contract to come here. Tyler saka, ka viņam ir liela ģimene, trīs māsas un trīs brāļi, bet visi tā kā nedzīvo kopā. Un biežāk viņš ikdienā satiekās ar māmu, brāli un savu tēvu. Un tas, ka viņš kādreiz dosies spēlēt profesionālu basketbolu, dosies projām no ģimenes, ir tā kā bijis vienmēr zināms. Un tagad viņa sapnis ir piepildījies. Un gan viņš, gan arī pārējie viņa ģimenes locekļi ir laimīgi par to, ka Taylors spēlē basketbolu profesionāli. Linda is asking, how do you spend your free time? How do I spend my free time? I watch movies, I listen to music. I eat a lot of food. I talk on the phone with my family back home. And I mean, I kind of look at basketball as free time because I love doing it. So play basketball and that's really it. I have an app on my phone called Snapchat. I'm on Snapchat a lot. So if you want to add me, Typod55. And that's really it. That's all I really do in my free time. Easy going guy. Taylors stāsta, ka viņam patīk skatīties filmas, klausīties mūziku. Tāpat viņš saka, ka viņš diezgan daudz ēdot un daudz arī laika pavada runājot ar ģimeni. Vēl viņš lieto arī dažādas aplikācijas, kā jau mūsdienās daudzi to dara, un tīpaši viņš aizraujas ar Snapchat. Un tā kā, ja jūs vēlaties viņu pievienot savam draugu lokam, tad meklējiet Typod55 un pievienojiet viņu savam Snapchatam, lai redzētu viņu ikdienas brīžus. No visiem jautājumu iesūtītājiem Taylors izvēlējās Ritvaru, un kā jau ierasts, Ritvars saņems balvu no basketbola kluba Jēkabpils, un šoreiz tā būs basketbola kluba Jēkabpils Krūzīte. Apsveicam Ritvaru, sazināsimies ar jums pēc raidījuma, lai vienotos par to, kā jums nodot balvu. Šajā raidījumā tas arī būs viss. Noslēgumā vēl atgādināšu par gaidāmajām spēlēm.
Tātad šodien, pulksten 19.30 Liepājas Olimpiskajā centrā, mūsu basketbola klubs Jēkabpils tiksies ar Liepāju trio, bet komandu. Spēlei tiek nodrošināta arī tiešraide, un šo spēli varēs vērot Sporta Centrus TV, gan internetā, gan arī Latvelekom interaktīvās televīzijas 411. Kanālā. Un šonedēļ ir vēl paredzēta viena spēle, diemžēl arī tā būs izbraukumā, tā kā mājas spēles šonedēļ Jēkabpilī diemžēl nenotiks. Tātad sestdien 7. oktobrī izbraukumā BK Jēkabpils tiksies ar Ogre Kumo Tair komandu. Spēles sākums būs pulksten 17.00. Tiešraide gan netiks nodrošināta, bet spēles dinamikai varat sekot līdz internetā. Linku var atrast arī Basket.lv mājaslapā un tāpat arī Basketbola klubs Jēkabpils ziņos par rezultātiem sociālajos tīklos, kā sekojiet klubam, gan draugos, gan Twitterī, gan Facebookā, gan Instagramā. Un tad jūs uzzināsiet visu paši pirmie. Paldies, ka klausījāties, paldies, ka atbalstat klubu, noteikti turpiniet to darīt un tiksimies ar jums tribīnēs un sadzirdēsimies ar jums jau nākamnedēļ nākamajā raidījumā Bumba grozā. Visu labu tā! Visu labu! Bye! Otrdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā! Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās pulksten 11.10. Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Miko, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries.